Ventspils pilsētas Pārvents daļas iedzīvotāji ar interesi pulcējās jūrniecības darbinieku klubā, kur bija ziņot tikšanās ar pašvaldības uzņēmumu komunālā pārvalde darbiniekiem. Aicināts uz tikšanos bija ik viens, kas dzīvo šajā Ventspils daļā, lai apspriestu Dzintaru, Paulu Stradiņu, Talsu ielas iespējamo labiekārtošanu, un šis mikrorajons stiepjas 10 hektāru platībā. Divas ielas ir uztaisīts jau labiekārtot, Dzintara iela būs šogad sakārtot, un pašā kvartālā tai pašvaldības zemes ir ļoti mazs gabaliņš, tur tikai tāda rotaļa laukums pie Viesnīcas vilna tur ir, un tā caurbrauktu no Stradiņa līdz Talsu ielai gar Viesnīcas vilnieti. Tās vienīgās pašvaldības zemes, ko mēs juridiski arī varam sakārtot, tās ir visi izdarīts arī, jā. Pārējās zemes ir privāta persona, viss pieder, un tad mēs juridiskiem zemēm nevaram ķerties klāt. Un tad pašlaik iet runa par to, ka tieši privātā persona to zemi var daļai pārdot mums un pašvaldībai, un tā pašvaldība to zemes varētu labiekārtot. Tiek plānots sakārtot Dzintaru, Stradiņa, Talsu ielas teritorijas tuvāko gadu laikā. Pirmais, kas būtu jāizdara, ir jārekonstruē iekšpagalmu ceļi. Mašīnas stāv zaļā zonā, brauktos vienās bedrēs ir, tā kā mēs tur tagad cits saka, tur viņiem vajag apveids mašīnu ar džipu, lai brauktu ar sēcu cauri, jo tiešām tur ir bedrājas ar sēcu, viņas ir kā no mājas celšanai, tur daudz lietas nav remontēts. Jūs taču redzat purvs, šeit pagalmī nav labi iekārtoti. Lūk, piemēram, tur 7. mājas pagalmā uzbūvēja laukumu bērniem, un tur tagad ir daudz bērnu, kas spēlējās. Pie mums tā nav. Mēs tuvāk mežam atrodamies. Protams, ka šeit nav sākopts. Tur pie bērnu dārza ir vēl daudz maz sakārtots. Kā mēs sakam, mums garām iet lielais suņu ceļš. Visi mums garām ved suņus uz mežu. Varētu šeit uztaisīt tādu gājēju celiņu, lai varētu tikt pāri. Не очень, можно было бы всегда улучшить. Protams, varētu jau uzlabot apkārtni. Es šeit bieži neesmu. Atbraucu pārsvarā brīvdienās, tāpēc nav ne jausmas, kur brīvo laiku pavada bērni. Droši vien kā pagalmos vai bērnu laukumos, jo bērniem šeit nav kur spēlēties. Ja būtu attiecīgi apstākļi, tad jebkura māte būtu priecīga redzēt bērnu spēlējamies mājas tuvumā, nevis mežā vai pilsētas otrā galā. Ventspils pašvaldība saņēmusi 20 variantus, ko iesniedz paši iedzīvotāji. No idejas līdz realizācijai paies laiks. Kavēšanās izskaidrojam ar to, ka daļa zemes pieder privātpersonām. Darbi jau šobrīd ir vērienīgi. Tādā privāta persona vēd pārunas, un tad viņi piekļuvi šo zemi pārdot, un tad tiks uzsākts tur detāli plānojums, kā sadalīts, kas pie mājām kāda zeme paliks. Mēs uzsākam paralēli arī projektēšanu, un tā, lai tuvākos gados varētu realizēt to darbu. Un tā kā doma to jautājumu ļoti aktīvi strādā. Pārventā no 2009. gada līdz 2013. gadam rekonstruēti 32 ielu posmi un teritorijas pie 3. un 5. vidusskolām. Rekonstruēto ielu kopējais garums Pārventā sasniedz 12 kilometrus. Līdz šim brīdim tam iztērēti 8,5 miljoni latu. Gonda Porniece, Irina Kurganova, Inžodziņš, Kurzemes televīzija.